Latviju dainas jeb tautas dziesmas ir latviešu tautas mantojums, ko pazīst visā pasaulē. Tie nav vienkārši pantiņi, tajās ir iekodēta gudrība un tautas spēks. To savā multimediju mākslas izstādē, kur tie lielie dūmi kūpa, latviešu tautas dziesmu iedvesmota māksla, ir atspoguļojusi amerikāņu māksliniece Debora Lagrasa. 6. februārī Latgales centrālajā bibliotēkā tika atklāti viņas darbi, kuros krustojas latviešu tautas dziesmu un jūgendstila arhitektūras simboli. Izstādi atklāja ASV vēstniecības pārstāvis. Katrs darbs ataino kādu no Latvijas dainu tautas dziesmām. Šī ir mākslinieces interpretācija latviešu tautas dziesmām. Veidojot šos mākslas darbus, viņa sadarbojās ar latviešu folkloras ekspertiem, lai iepazītu tautas dziesmu nozīmi. ASV vēstniecība uzskata, ka šī ir lieliska izstāde, kas ataino Latvijas vēsturi, kultūru un valodu. Latgales centrālajā bibliotēkā šī izstāde ir veltīta Latvijas simtgadei. Mēs saņēmām tātad šo iniciatīvas pieteikumu no ASV vēstniecības par iespēju eksponēt mūsu telpās šo izstādi, un, protams, mēs ļoti labprāt tam atsaucāmies, jo mūsuprāt izstāde patiešām ļoti jauki iederas mūsu simtgades pasākumu ciklā, Latvijas valsts simtgades pasākumu ciklā, un ir arī ārkārtīgi unikāla un interesanta pati par sevi, jo šī te neparastā ideja savienot simbolus, kas ir sastopami tekstos mūsu tautai tik nozīmīgajos kā latviešu tautas dziesmas, latviešu tautas dainas. Un savienot tos ar uzmeklēt un savienot šos te jugendstila arhitektoniskos elementus un simbolus un atrast to, kas sabalsojas un sasaucas un parādīt to tik neparastā burvīgā veidā. Debora Lagrasa Latviju iepazina pavadot šeit divas vasaras, piedaloties skulptoru plenērā un darbojoties starptautiskajā mūsdienu čuguna liešanas mākslas konferencē. Pasākuma laikā tautisku noskaņu radīja Daugavpils novada kultūras centra folkloras kopa dirbeni. Latgales centrālajā bibliotēkā darbojas ASV informācijas centrs, kur pieejams plašs grāmatu klāsts par Amerikas Savienotajām valstīm. Kopīgi ar bibliotēku tiek īstenoti dažādi projekti. Deboras Lagrasas izstāde bibliotēkas apmeklētājiem būs apskatāma līdz 28. februārim un tad dosies uz Rēzekni.